Re, viss ēters ir te! Pēc apvienošanās jaunajā Ādaža novadā Carnikavas pamatskolā, kura vairāk nekā 10 gadus skolāni saņēma brīvpusdienas, tagad par pusdienām ir jāmaksā pašiem. Izņēmums esot trūcīgās un maznodrošinātās ģimenes, kā arī daudz bērnu ģimenes, kurām ik mēnesi tiks piešķirts pabalsts trešā bērna ēdināšanai. Pašvaldībā skaidro, ka nepieciešamos vairāk nekā 500 000 eiro nevarot atļauties. Turklāt, viņaprāt, vecākiem vismaz 2 bērni ir jāspēj pabarot pašiem. Carnikavas pamatskolā atbilstoši Covid laika prasībām izveidotas 2 ēdamzāles. No janvāra, kad brīvpusdienas ir tikai 1. un 4. Klašu skolēniem, bet pārējie var saņemt tikai augli, vienā zālē siltu ēdienu ēd tie 5. līdz 9. Klašu audzēkņi, kuri par pusdienām samaksājuši, bet otrā tie, kuri ko ēdam, paņēmuši līdzi no mājām. Šobrīd tātad vecāki var maksāt par pusdienām. Skolā cena ir 2,06 € par kompleksām pusdienām, kas ir, manuprāt, dārga cena, bet nu, tāda viņa ir iepirkumā ir bijusi. Ēd 80 skolēni no 200 skolēniem. Brīvpusdienas var saņemt arī trūcīgo un maznodrošināto ģimeņu bērnu. Pagaidām skolā tātsot viens audzēknis, bet sociālajā dienestā šomēnes par brīvpusdienu saņemšanu interesējušās vēl 12 ģimenes. Carnikaviešu šāda kārtība nepatīkami pārsteigus, kad 3 bērnu māmiņi ir neizpratnē, kāpēc Ādaža novads, kas 2021. Gadā atzīts par ģimenei draudzīgāko pašvaldību, atņēmis bērniem siltas pusdienas. Un tad šobrīd tā situācija ar šo reformu, man tā sajūta ir, ka mēs tiekam atmesti atpakaļ pa 10 gadiem, kur mēs atkal nekvalificējamies, kā tā daudzbērnu ģimene, kurai tā tad pienākās kāds atbalsts, un tas sarūktina. Eva stāsta, ka pusdienas skolā mēnesī 3 bērniem izmaksā ap 100 €, un tā ir nauda, ko līdz šim varēja izmantot bērnu interešu attīstībai. Neizpratnē par šādu lēmumu, kas pēc būtības ir pretējs administratīvi teritoriālās reformas solījumiem, ir arī skolas direktors, kas pats ir arī jaunā Ādaža novada deputāts. Nu, jā, ir solīts, ka nepasliktinās dzīves apstākļus, un šis noteikti ietekmē, īpaši ņemot vērā, kad paaugstinās apkurs rēķini, elektrība un citas lietas, bet nu, šobrīd ir tā, kā ir. Pašvaldībā skaidro, ka šāda situācija izveidojusies, jo apvienoti ļoti dažādi novadi un apēst vairāk nekā 500 000 eiro, kas būtu nepieciešams, lai brīvpusdienas varētu saņemt visi 2000 jaunā novada bērni, nevarot atļauties. Nu, kas tad ir svarīgāk? Kvalitatīva izglītība bērnam visas dienas garumā vai mums nu, nākt uz upes šķīvi slēdzot skolas. Nu, tā ir šī izšķiršanās. Diemžēl pat bagātie Ādaži, bagātā Carnikava nav tik turīgi, lai varētu darīt abas lietas. Mums ir jāizšķirās, kas ir sabiedrības pienākums un kas ir vecāka atbildība. Palīdzīga roka gan tikšot sniegta daudz bērnu ģimenēm. Par 3. bērnu pirms skolā vecāki saņems 50 € mēnesī, 5. un 9. Klašu posmā par 3. bērnu mācību gadu laikā 40 € mēnesī. Bet papildus tam, līdztekus valsts atbalstam, piešķiršot arī vienreizēju sociālo pabalstu 50 € visiem daudz bērnu ģimeņu bērniem no dzimšanas līdz 24 gadu vecumam. Jāteic gan, ka piemēram apvienotie robežu novadā brīvpusdienas tikšot saglabāts, bet jaunajā Ķekavas novadā, tas turpmāk saņemšot visi 5. un 9. klašu skolēni. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.